Šis bija tas gadījums, kad ārsti gribētu vaicāt, kur jūs bijāt agrāk. 36 gadus vecajai sievietei jau reiz veiksmīgi bija izoperēts audzējs. Sākotnēji viņa regulāri atrādījās ārstiem, vēlāk sakoja dažiem vēžu pacientiem raksturīgā aizsarga reakcija – noliekšana. Taču sekas bailēm, kad tik izmeklējot kaut ko neatrod, bija dramatiskas. Augsta temperatūra un milzīgs audzējs iegurnī. Pēc 12 gadiem vēzis bija atgriezies. Mazāk meklēs, mazāk atradīs. Ja? Un nevienmēr šī te, cilvēka attieksme pozitīvi, nospēlēt pozitīvu lomu. Ja? Kā šajā gadījumā pacienti vērsās tikai tad, kad jau bija gan sāpes vēdrā, gan bija problēmas ar urināciju. Audzējs bija burtiski saaudzis ar dzemdi un iespiedies kaulā. Metožu kombinācija gan ķirurģiskā, gan starterapija, tad pirmo reizi Baltijā tika veikt, ne tikai Latvijā, ja, kad vēdra dobumā tika izoperēt audzējs. Ja, audzējs ļoti liels un aizņēma tur visu to iegurni, bija tā kā ieķīlēts tur iekšā. Profesora jaunie kolēģi atzīst, ka operācija bija ilga, smaga, bet veiksmīga. Vizuāli jau bija priekšnojauts par to, kas mūs sagaida, bet konkrētās pacientes gadījumā veidojums iesaistīja gan dzemdi, gan taisno zarnu, arī urīnvadi no abām pusēm bija ļoti cieši klāt, kas bija diezgan problemātiski no viņiem tā kā, atbrīvoties, lai viņi paliek malā un viņi netikt ievainoti. Un arī tas, kad, nu, kā jau profesors iepriekš teica, kad audzējs burtiski ieķīlējies mazajā iegurnī un apkārt nu, nav vietas, kur viņam tikt, jo viņš apkārt viņu ieskauj kauli un kauls pret jau audzēji, kas ir iesprūdis, tur, nu, tur nav, fiziski nav vietas ar instrumentu nemaz īsti tik garā. Uzreiz pēc audzēja izņemšanas sekoja operācijas otrais posms. Tas notika ar intraoperatīvo starotāju. Un, lai gan pati starošana ilga tikai 2 minūtes, staru jauda atsvēra neskaitāmas starošanas reizes un bija izcili precīza. Lai saprastu, kuras ir tās zonas, kuras mēs tiešām starojam, ir nepieciešama arī ķirurgi, kuri tikko to audzēju ir izņēmuši, viņi arī ļoti labi zina, kuras ir tās zonas, kurām noteikti būtu nepieciešama papildus deva. Tiek pielietots starojums ar domu, ka viņš tiek pielietots vienā reizē, tas deva netiek dalīta, un viņi tiek pievadīti mazam apjomam audu ar domu, ka tas tikai tās augsta riska zonas, kurās varētu būt bijuši kaut kādas problēmas ar audzēju rezekciju tīra anatomiska apsvēruma dēļ. Tiesa, šī metode nav pielietojama visām pacientēm, bet tās iznākums ir veiksmīgs. Jušanas traucējumi mazinās, un sieviete jau var pārvietoties bez ratiņkrēsla. Aija Kinca, Mihils Skrjapkins, Latvijas televīzija.